Sveicināti! Šeit būs video pamācība, kurai vajadzētu palīdzēt jums varēt noformēt zinātniski pētnieciskos darbus. Es sākšu savu demonstrāciju ar tukšu dokumentu, bet tikpat labi lielākā daļa šo lietu ir izdarām arī tad, ja jau kaut kādu tekstu esat sākuši rakstīt. Mans vārds ir latviešu valodā, tā kā ja jūs ejiet ir angliski, tad sanāks vēl angļulodas atkārtojums jums arī. Sākšu ar paša dokumenta īpašību sagatavošanu atbilstošu prasībām. Pirmais ir lapas malas. Tām ir jābūt 2,5 cm no visām pusēm, un to es izdaru pie izkārtojuma piemales pielāgotas, un no visām pusēm 2,5 cm. Par to vairāk turpmāk darba gaitā nevajadzētu domāt. Nākamā lieta ir, ka tiks sagatavoti stili, lai tie atbilst noformējuma prasībām. Kā jau teicu, arī tad, ja šobrīd jau esat iesākuši, ko darīt, tad tagad tos stilus varat pielāgot un piemērot savā darbā. Bet, ja ir tukša lapa, tad daram tā kā tieši tagad rādīšu. Stili atrodas šeit, ja jums ir angļu valodā, tad jums šeit ir normāli, heading 1, heading 2. Šie trīs stili jums būtu jāpielāgo. To dara labais taustiņš, modificēt, un tagad pielāgosim pamat stilu atbilstošu prasībām. Fontam ir jābūt Times New Roman. Ar izmēru 12, līdzinātam gar abām malām, teksta krāsa uzliekam drošības pēc pārliecināmies, ka ir automātiska, un tad vēl pielāgosim rindkopu, formatēt rindkopa angliski paragrāfa, nekādas atstarpes nekur nav, visur ir nulles, rindstarpa ir viena, single, bet ir pirmās rindas atkāpe 1,5 cm, first line šajā vietā angliski. Spiežam labi un vēlreiz labi. Tālāk pielāgosim virsrakstus. Heading 1 būs lielie galvenie virsraksti. Labais taustiņš modificēt. Arī Times New Roman, izmērs 16. Krāsa automātiski vai melna, bet neatstājot zilu. Izkārtojums ir centrēts. Vēl uzliksim treknrakstā. Un aiziesim uz formatēt fonts, lai būtu kā skolas mājas. Lapā ieliksim ķeksīti kā lielie burti, bet ja šo neizdarīsiet, nekāda liela nelaime nebūs. Un rindkopas. Virsrakstiem nav vajadzīgas pirmās rindīs, atkāpes slēdzam ārā, un atstarpītes pirms, before, lai paliek 12 un pēc 6. Spiežam labi, un vēl viena izmaiņa, heading 2, virsraksts 2, modificēt arī Times New Roman, izmērs 14, treknrakstā, novietots pie kreisās malas, krāsa melna, un formatēt rindkopa paragrāfa. Pirmo rindiņu noņemam, pirms un pēc 6 punkti. Nu jā, ar to mūsu dokuments ir sagatavots. Ja jums vēl nav titula lapa, tad tagad sagatavosim arī to, lai vieglāk saprast mazas viltības, kuras izmantošu titula lapas veidošanā, piespiedīšu šo rādītāju, ko iespējams atpazīstat no informātikas stundām. Tas rāda Enter un citas neredzamās rakstu zīmes. Un tās mazās viltības būs tādas, kas palīdzēs uzreiz glīti aizpildīt titula lapu. Augšā rakstam skolas nosaukumu. Ar Enter jaunā rindā, bet nekur zemāk nebraucam, rakstām savu zinātniskā darba nosaukumu.
tāds, kāds jums tas ir. Tālāk šīs rindiņas beigās nospiežat Shift Enter, nevis Enter, tā tāda maza viltība. Redzat, tur boltiņi parādījās, nevis tas atžgārinais P. Rakstat, ka tas ir zinātniskās pētniecības darbs, tur, kur jūs to rakstat, piemēram, dabas zinātņu sekcijā, to jums palīdzēs darba vadītāji precīzi noformulēt. Spiediet Enter, aiz Enter, rakstiet nākamajā rindā darba autors, un tad rakstiet, kas jūs tāds esat, jūsu vārdu, uzvārdu. Atkal Shift Enter, rakstiet, kas ir darba vadītājs. Vēlreiz, pēdējo reizi, Enter, Rīga un Gats. Pagaidām izstās galīgi ne pēc titula lapas, bet būs labi. Aiz šīs Rīga 2019 ieliksim ļoti īpašu pārtraukuma veidu. To jūs atradīsiet zem izkārtojuma, layout un pārtraukumi. Jums būs jāņem sekcijas. Pārtraukums latviski sadaļu, pārtraukums angliski section break un next page. Un tagad tiksim galā ar šo pirmo lapu. Skolas nosaukumu ieliekam vidū. Šīs divas rindas arī vidū darba autoru, vadītāju un autoru kreisā pusē. Darba nosaukuma nekautrējoties izceļam lielāku. Šeit nav izteikti stingru prasību, tā lai glīti. Un var Rīgu arī ieliekam vidū. Un ejam uz izkārtojums, uz lapas iestatīšanu, page setup. Un šeit būs sadaļa izkārtojums. Angliski varētu būt layout un vertikālais līdzinājums pārliekat uz taisnots. Nu, re, kāda jūsu titula lapa uzreiz automātiski skaista, izkārtota. Ja šis šķiet pa grūtu, dariet kā mākat, brauciet te pa starpu tos lielās caurumus taisniet ar enteriem, bet šis veids būs labāks un pareizāks. Šo otro lapu atstāšu tukšu, te man kādreiz būs saturs. Un tagad man vajadzētu sākt rakstīt ievadu. Atceramies, ka starp lapām mēs pārējam nevis daudzreiz nospiežot Enter, tas ir aplami, bet ar taustiņu kombināciju Ctrl Enter. Nu, tā būs pirmā lapa ievadam, kuru es pamazām sākšu rakstīt par kaut ko. Tūlīt es notēlošu, ka es esmu kaut ko uzrakstījis. Un tagad aptīsimies, ko darīt ar tiem, kāpēc mēs tos stilus sākumā uztaisījām. Iezīmējam ievads, spiežām virsraksts 1. Mūsu tekstam jau ir piemērots stils parasts, jeb normāli. Ja nebūtu, tad jūs nospiestu, lai būtu. Un redzat, ka viss uzreiz atbilst noformējuma prasībām. Tālāk ejam rakstam. Nākamā nodaļa. Tās ir jānumurē, automātiskā numurēšana jāatzīst, ka ir gana sarežģīta lielajiem virsrakstiem, tāpēc atļaujamies šmaukties un rakstam ar roku. Aiz nodaļa nosaukumiem punktu neliekam. Atkal ķeramies klāt un rakstām savu tekstu. Redziet, kā man ātri rakstās. Virsrakstam atkal liekam virsraksts 1. Iespējams, jums kaut kur pa starpu veidosies apakšnodaļas, tad tās arī ar roku secīgi numurējam. Ja? Ar roku šoreiz ir ātrāk būs nekā sarunāt ar Wordu automātiski. Bet ja ir viena apakšnodaļa, noteikti kaut kur būs arī otra. Apakšnodaļas nav jāliek atsevišķās lapās. Tās iet kopā ar tekstu. Un šīm apakšnodaļām, tad, kad jūs tās izveidojat, virsrakstiem ir tas virsraksts 2, heading 2.
Nu, tā kādu brīdi jūs strādāsiet ar savu dokumentu. No tā, esmu sarakstījis veselas trīs nodaļas. Atceramies, kad lielās nodaļas sākas jaunā lapā, un uz jaunu lapu jūs nonākat spiežot Ctrl Enter, lai veidojas lapuses pārtraukums jeb page break. Un mazās nodaļas paliek tur, kur ir. Tā es tās visas esmu izveidojis, visam tekstam esmu piemērojis sākumā veidotos stilus. Un pēc teksta, tā kā beidzās rakstīšana, tad ir vēl viena ļoti svarīga nākamā nodaļa – secinājumi. To vairs nevajag numurēt. Tur jūs rakstīsiet to, ko jūs esat secinājuši. Arī secinājumu virsrakstiem liekam virsraksts 1. Ja jūs secinājumus numurēsiet un Words jums sāk palīdzēt tos numurēt, piekrītiet, tur nav nekāda vaina, lai numurējas. Un aiz secinājumiem būs jauna lapa, atkal ar Ctrl Enter, un tur būs literatūras saraksts. Kā noformēt literatūras sarakstu jūs varat atlast mājaslapā, tāpēc to es tagad tālāk nepildīšu un neveidošu. Tas, ko es vēlos atgādināt, ka ja man sākumā ir kāda grāmata un kāds žurnāls, tad man arī ir jābūt atsaucēm tekstā. Ja, piemēram, šeit šo sākumu es būšu izmantojis to pirmo grāmatu, tad tur, kur man šī izmantošana beidzās, liekam iekavās cipariņu 1, un ja tur ir kāds konkrēts lapuses, no kurām ir strādāts, tad rakstam iekšā šo lapusi. Internetam nebūs noteikti nekādas lapuses, tur būs vienkārši numurs pēc kārtas. Šos literatūras avotus tā arī varat izkārtot. Vai nu tādā secībā, kā jums tie parādās darbā. Pirmais ir pirmais un otrais ir otrais. Vai otrs, varbūt, ka nedaudz sarežģītāk būs alfabēta secībā. Manuprāt, pirmais ir vieglāks veids. Kad literatūras saraksts arī ir gatavs, varbūt ne visiem, bet kādam no jums būs arī pielikums vai pielikumi. Un tur būs aptaujas anketu jautājumi vai kas cits, tad arī šiem pielikumiem liekat lielos virsrakstus, un lai parādās tur, kur jābūt. Bet varbūt visiem nebūs pielikumi. Šobrīd varētu uzskatīt, ka teksts ir ļoti labā kārtībā. Nu, tagad paskatīsimies, ko darīt ar attēliem. Attēlus iesaku, ja ņemat no kaut kurienes, nevis copy paste, bet ievietot vai insert. Un meklējiet, kur nu jums tie attēli ir, un liekat iekšā. Liels attēls. Ja vajag, tas pieklājīgi samaziniem. Un aplaušanu mainam uz cauri, ne, augšā un apakšā top bottom, lai tas attēls ir viens pats un nemaisās kopā ar tekstu un netraucē mūsu lasītājiem lasīt. Bet attēliem ir jābūt ar parakstiem un nosaukumiem. Kā tos uzlikt automātiski, lai nedaudz vieglāk? Labais taustiņš uz attēla ar pelīti, un tad ir ievietot parakstu. Angliski būs insert caption. Tā kā šeit ir tie nav nosaukumi attēls, daram vienkāršāko veidu, neiekļaut etiķeti parakstā un vienkārši paši šeit ar roku tas numurs lai paliek un paši pierakstat klāt pirmais attēls un kāds ir šī attēla nosaukums. Un spiežam labi, re kā uzradās un ir vietā. Tad, kad ieliksim kaut kur nākamo attēlu, arī tās pats ar izkārtojumu,
samazinām, ja vajag, vai nu, palielināt nevajag šeit, bet nu, jau drīzāk samazināt. Un arī liekam parakstu, un jūs jau redzat, ka cipars ir parādījies. Pierakstam tikai nosaukuma. Bet, ja ar attēliem ir tā, ja ieliekam, tad tekstā jābūt norādei uz to. Tur, kur tekstā kaut kur ir runāts par to, kas jums tajā attēlā ir, iekaviņās skatīt pirmo attēlu. Tādai ir jābūt vismaz vienai atsaucē. Varbūt, ka būs vairākas viskārtībā, bet vismaz vienai uz katru attēlu ir jābūt, citādi tajam attēlam nav vietas jūsu darbā. Tas ir ar attēliem. Līdzīgi ar tabulām, tikai tur tas virsrakstiņš ir jāuzliek augšpusē. Nākamās ieliksim lapušu numurus, jo ar tiem ir Wordā diezgan sarežģīti. Ievietošana, insert, lapuses numurus, page number, mēs ņemam lapas apakšu, meklējam tādu variantu, kurš rāda parastu ciparu pa vidu. Un iekšā ir. Tā problēma ir tāda, ka Words tagad numurē lapas jau no pirmās, sākot no pašas pirmās, bet lapušu numuriem jāparādās tikai sākot ar ievadu, ar trešo lapu, un tāpēc tagad veiksim nelielas sarežģītus pārveidojumus. Tur, kur mums ir iecerētā satura lapa, un mums tur ir lapas pārtraukums, papildināsim vēl ar vēl vienu neredzamu pārtraukumu. Ieklikšķinam pie tā satura lapas beigās un pie izkārtojums, pie laikam layout meklējam sekciju pārtraukumi, sadaļu pārtraukumi, section break angliski un continuous vienlaidu. Tur nekas nekur nevajadzētu būt, ka būtu aizbraucis projām. Ja kaut kas nedaudz, tad saglābiet. Tālāk trešajā lapā, tajā ievada lapā, ieklikšķiniet pie satura radītāja numuriņa un jums te izlec priekšā tie īpašie rīki un izslēdziet šo pogu saistīt ar iepriekšējo link with previews. To slēdziet ārā un tad varat aiziet iepriekšējās lapās izdzēst tos liekos numurus ārā un visās pārējās lapās tie paliek. Ja šis ir pa sarežģītu, nākat prasiet, sauciet palīgā, izglābsim, bet tagad viss ir pareizi. Un patīkamais atalgojums par to, kādēļ jūs vēl stilu izmantošana bija laba un ērta, ne tikai mūsu viss dokuments, jūs uzreiz izskatās pieklājīgi, bet mēs varam izveidot arī automātisku satura rādītāju. To dariet brīdī, kad darbs ir tuvāk beigām, jo gan jau, ka būs daudz pārmaiņu pa starpu, bet nu nekādu vainu var taisīt arī sākumā. To jūs atradīsiet latviski atsautas angliski references, satura rādītājs, table of contents, un gan jau, ka pirmais būs labs. Jā, ir labs, es konstatēju, ka es nav izdevies visu smuki uzrakstīt, bet no tās nekas. Tas uzraksts saturs īsti neatbilst mūsu prasībām, tāpēc arī uzspiežam tur virsraksts 1. Ja tur ir vēl kaut kāds paliek zila krāsa, nu tad varbūt, ka būs vieglāk šoreiz vienkārši pārkrāsot, nevis kādus stilus mainīt. Nu, un saturs ir gatavs. Ja kaut kas ir jāizlabo, es tagad pamanīju, ka mans uzraksts secinājumi izskatās, esmu kļūdījies rakstot, tad eju uz šo lapu, pārakstu bez kļūdām šo vārdu. Varbūt pa starpu vēl kādas izmaiņas rodās un vēl kaut kas tiek izmainīts. Kaut kas ir jālabo, piemēram. Un tad satura rādītāji nav katru reizi jāliek no jauna, to pietiek tikai atjaunot. Uz viņu uzklikšķina un te rādās atjaunināt vai update. Gatavs, pārlabojās viss un vajadzētu samainītos arī numuri. Nu jā, šādu darbu, ka tas ir
gatavs, uzrakstīts, visi visu ir izlasījuši, kļūdas pārbaudījuši, tad var drukāt ārā un iesniegt un sākt gatavoties prezentācijā. Skatieties šo pamācību tik reizi, cik vajag tās atsevišķās vietas. Šis tas ir vieglāk, šis tas ir grūtāk. Turiet blakus skolas prasības. Ja tās izmainās, nu tad modificējot tos stilus, esat apķērīgi, pamainiet to, kas ir bijis citādi, jo princips jau nevainās uz katru fonta izmēru maiņu. No jauna nav viss jāpārmācās, tikai jānomaina iestatījumi. Lai veicās darbu rakstot, un paldies par skatīšanos!